Re, viss ēters ir te! Pabeidzam ar to, ka Repšiskungs minēja, nevēlētu atskatīties pagātnē ar skatu nākotnē, bet es gribētu tomēr tā, nu, tīri konceptuāli, tikko runāja Kirštēnkungs no Nacionālās apvienības, ilgi pietiekami stabilā frakcijā darbojas Saimā. Tas, ko mēs redzējām pagājušajā Saimā, milzīgs skaits izjukušu frakciju, izjukušu partiju, neatkarīgu deputātu partiju nosaukuma maiņu, staigāšanu no vienas frakcijas uz otru, nedrīkst pievienoties oficiāli, jo neļauj kārtības rūles, bet faktiski. Vai jūs redzat konceptuāli, ka mums ir valstī kādas problēmas ar tādu, nu, ideoloģisko piederību, identitāti, partiju, kas varbūt kādreiz ir bijis izteiktāk, šobrīd ir meklējuma lielāk? Redziet, bet iepriekšējā valdība, iepriekšējā Saeimas laikā tomēr nostrādāja visu sasaukumu no sākuma līdz beigām, līdz ar to. Mums tā sadrumstalotība faktiski ir dēļ proporcionālās vēlēšanas sistēmas. Tas ir zinātnieku un politologu jautājums, kāda tad sistēma būtu optimāla, bet dažās valstīs ir proporcionālā, dažās ir majoritārā. Savā laikā augstākā padome citu starpā tika ievēlēta pēc majoritārās sistēmas. Ja? Un ja mums ir proporcionāla sistēma, tad skaidrs, ka jebkuriem vēlētājiem, jebkurai simpātija grupai būs savs pārstāvs Saeimā. Ja? Un līdz ar to tas vēlēšana rezultāts ir likumsakarīgs, un jāsaka, ka 14. Saeima izskatās diezgan monolīta šajos apstākļos. Ja? Tur tādu ļoti lielu pārsteigumu nav, un tik tiešām ir dažas frakcijas, kas jau strādā cauri laikiem, ja, no faktiski pirmās Saeimas darba atjaunošanas dienas. Nu, skatīsimies, katrā ziņā valdība šobrīd tiek veidota, process, manuprāt, norit sekmīgi, un tad jau drīzumā redzēsim rezultātu. Bet nu, skaidrs ir viens, ka redzēt katru Saeimu gan 13. Gan 14. Strādā vēlētāji dotā mandāta ietvaros, kā vēlētāji lēmuši, nu tā arī tos nākamos 4 gadus mums būs jādzīvo. Nu, protams, ja politiskais spēks kaut kādā ziņā nemaina šo savu identitāti šo 4 gadu laikā, bet nu, atceroties 90. Gada neatkarības atjaunošanu, nu, tur varētu domāt, ka tur bija ļoti skaidrs vērtības, ap kurām pulcēties partijās. Toreiz arī mēs redzējām ļoti daudz politiskos spēkus. Tur arī bija tāda vairāk nu, meklēšanās daļā politisko spēku. Nu, sākumā noteikti nebija, jo mēs tomēr gājām uz vienu ļoti cēlu mērķi. Un līdz ar to, ja mēs nebūtu ļoti vienoti bijuši un konsolidējušies, tad šo mērķi mēs arī nesasniegtu. Lai gan pārstāvi, kas bija ievēlēti, bija tiešām ļoti dažādi. Es no Tautas frontes, Senārs no nacionāļiem, bija ļoti daudz partijas funkcionāru, bija izpildu komitejas priekšsēdātāji, bija liela kolhoza priekšsēdātāji, bet tā kā visiem tomēr izrādījās viens mērķis, tad arī izdevās. Lai gan Dainis man teica, pieskat to, man ir bail, ka mums pietrūks balss, jo Tautas fronta tomēr nevarēja kopā ar Nacionālo kustību nodrošināt, lai būtu stabils vairākums. Jūs sakāt viens kopīgs mērķis šobrīd? Jā. Kādus mērķus jūs iezīmējat? Redziet, ļoti labi, ka vēl par to sāk runāt, jo šobrīd Latvijai kā valstī un mums faktiski kā nācijai nav savu skaidru mērķi. Ja? Agrāk tāds ir bijis, tā bija Latvijas neatkarība, pēc tam tā bija dalība Eiropas Savienībā NATO. Vienu brīdi bija arī uzdevums novērst valsts maksāt nespēju, kas tiešām tika arī sasniegts ar visu sabiedrības piedalīšanos un iesaistīšanos. Bet šobrīd, ja jūs pajautāt jebkuram deputātam, politiķim, ministram vai cilvēkam no tautas, kāds ir mūsu mērķis šobrīd, tāda nav. Visiem zināma, skaidri formulēta mērķi nav. Un varbūt, ka tas toreiz bija Tautas frontes spēks un LNNK apvienības spēks, ka mums bija mērķis. Un es domāju, ka šobrīd arī mums vajadzētu mazāk varbūt strīdēties par dažādiem tehnoloģiskiem jautājumiem. Tur tādā ministrijā vai šādā ministrijā, nu, tas ir tāds normāls politiķu dienas kārtības ikdienas darbs. Bet mums vajadzētu padomāt, vai Latvijai nevajadzētu formulēt kādus tālējošus stratēģiskus mērķus, kur visiem būtu zināmi, saprotami un katrs varētu piedalīties. Nu, līdzīgi tā kā Kennedys pirms aptuveni 60 gadiem sprauda mērķi Amerikai – nogādāt tuvākās dekādes laikā cilvēku uz mēnesis un droši
arī atgādāt atpakaļ. Nu, kāda mērķa spraust jūs šobrīd? Tad šobrīd varētu būt vairāk kandidāti. Pirmais noteikti būtu, viens no pirmajiem būtu enerģētika. Tad varbūt, ka mēs varētu spraust par mērķi tik tiešām paši ar saviem resursiem, pilnībā nodrošināt Latvijā vajadzīgo elektroenerģiju un par salīdzinoši zemu cenu. Tas būtu viens strateģisks mērķis, kas nebūtu viegls, bet varbūt tuvākajos 10 gados būtu sasniedzams. Piemēram, mēs varētu spraust par mērķi galu patērētājiem 3 santīmi par kilovatstundu. Viens mērķis? Viens no mērķiem. Otrs noteikti būtu saistāms ar tautas izmiršanu, tātad demografiskās problēmas atrisināšanu. Tas būtu vēl viens lielais mērķis. Ja? Vēl būtu 2-3, bet es domāju, ka mums vajadzētu kopumā kā nācijai izvirzīt varbūt tikai dažus, bet skaidri saprotams mērķus nākotnē, un tad arī viņus sasniegt. Jums ir papildinājumi? Jā, man ir papildinājums. Man uztrauc sabiedrība, man uztrauc piektā kolona, kura noteikti ir un pietiekam plaša, un es kā ļoti lielu mērķu uzskatītu tātad valsts drošības dienesta darbu, Saimas darbu, pieņemot likumus, ka nedrīkst demokrātiskā valstī nicinoši izturēties ne pret karogu, ne pret himnu, ne pret valstu kopumā, ne arī pret tās pamatnāciju. To mēs tagad saskaramies ļoti bieži, un man tas uztrauc, un es uzskatu, ka jaunajai valdībai ir par to ļoti stingri jādomā, gan izglītības ministram par pilnīgi pārēju uz latviešu valodu, sākot no bērndārs un beidzot ar augstskolu, kā arī par to ir jādomā gan aizsardzības, gan iekšlietu ministrijai. Nu, šis uzstādījums ir par valodu, tur šķiet ir vismaz koalīcijā pilnīgi vienošanās. Nu, vienlaikus mēs redzējām, kas notika Rīgā uzvaras parkā pieminekļu gāšanas laikā, mēs redzējām, kas nu pat notika Daugavpilī. Repšiskungs, vai jūs redzat, kā ar nu, šiem līdzekļiem, kas nu pat izskanēja, ar to pietiks, lai kaut kā šo plaisu sabiedrībā mazinātu? Valodas jautājums ir ļoti būtisks. Jā, tas ir tikpat būtisks, kā varbūt demogrāfijas jautājums, tautas izmiršanas jautājums. Jo, ja tu valstī runā tās valsts valodā, tad tu arī cieni un pārzini to valsti. Ja tu runā konsekventi citā valodā un nemācies valsts valodu, tad tu esi arī citā propagandas un informācijas laukā un faktiski krīt par upuru, nu, teiksim tā, ienaidnieku propagandai. Un šobrīd, tātad, nu, ja mēs paskatāmies, kas notiek pašā Krievijā, kur Krievija faktiski kā valsts šobrīd tiek sagrauta, un to dara Krievijas valdība un Krievijas vadītājs. Bet Krievu tauta tādā aklā apmātībā to vēl nav pamanījusi un faktiski lielā mērā tic tai milzīgai propagandai, kas pār viņu galvām tiek gāsta. Un daļēji šīs propagandas upuri ir arī Latvijā, tie, kas skatās Krievu kanāls un sekotai. Līdz ar to, bet es domāju, ka kopumā šie procesi nav nebūt bezcerīgi, tātad tādu stipri, varbūt pretvalstisku partiju skaits vai apjoms Saeimā ir stipri zem 1/5. Ja? Tas ir labs rezultāts. Un, savukārt valsts drošība. Drošības stiprināšana tik tiešām varētu būt viena no lielajām strateģiskajām prioritātēm. Jā, nu, arī šīs jūs minētās partijas mēs redzam, ka ir un būs visticamāk turpmākajā laikā opozīcijā. Par opozīcijas lomu mēs vēl parunāsim. Man tagad uz mirkli jādod vārds kolēģiem Andrē.